Re, viss ēters ir te! Bet atgriezties siltā augusta vakarā, kad visa Meža parka lielā estrāde bija tūkstošiem gaismiņu un mūzikas skaņu pilna, piedāvā prāta vētra. Klajā laiks šā gada koncertu turnējas gads bez kalendāra ieraksts, kas pirms pusotras stundas savu pirmizrādi piedzīvojas lielā ekrāna kinoteātri. Turpināja Kīnca. Digitālais koncerta ieraksts ir viena no grupas tradīcijām. Tā ir iespēja vēlreiz atskatīties uz sezonas lielāko notikumu caur neskaitāmu kameru acīm un ar drona palīdzību. Bet izrādās, ka Renārs Kaupers joprojām nav gatavs sevi redzēt uz lielā ekrāna. Es pat teikšu godīgi, es vēl joprojām nezinu, vai es parakstīšos uz šo akciju. No vienas puses ļoti vilinoši, bet es nekad īsti neesmu skatījies koncertu vai kādu mūsu aktivitāti. Varbūt fragmentāri, protams. Bet tā no A līdz Z, bet varbūt ko? Man bija vairākas reizes, kā saka tā zosādiņa, ja, kad spalvas gaisā un kaut kur sažņauzās kakls no tā līdzpārdzīvojuma, jo grūti ir skatīties sevi no malas un jo vairāk, ka tas gaismas ezeriņš, tam vispār man liekas, ka nē, nu tas taču neesi, es saku, Dievs, tas ir tāds, nu tāds pārdzīvojums. Tas esi tu. Bet tāpēc es tev iesaku noskatīties un es domāju, ka tu pamanīsi daudzas lietas, ko tu koncertā arī neredzi. Tu varbūt esi bijis tajā koncertā. Nedodies, neesi bijis. Tu viņu gribēji, tu palaidi garām, tev bija darīšanas, tev bija viss kaut kas jādara, varbūt tajā dienā, kad bija Meža parkā koncerts, bet tu gribēji. Un tagad ir tā iespēja. Un lielā ekrānā. Sakiet, var koncertā, nu tā kā just līdz un aplaudēt un... Es teikšu tā, es ļoti gribētu un celtos kājās un dejot vai līdzdziedāt. Es pieceltos un maliņās, kur ir tā sēs, es varētu lustēties, cik gribu, jo es taču to netraucētu, ja tu sēdētu pa vienu. Nē, tu man netraucētu, es pat piecētos par te. Un tad, kad Jānis Jubalds taislano, es drīkstu ieslēgt telefonu un darboties līdz. Jā, kolosāli, ja kāds to uzsāk. Turnēja, kas šogad notika vairākās Latvijas pilsētās ar kulmināciju Rīgā Meža parkā, bija satikšanās un sadziedāšanās pēc 4 gadu pārtraukuma. Koncertus apmeklēja vairāk nekā 110 tūkstoši skatītāju. Koncerta ieraksta režisors ir grupas bundzinieks Kaspars Roga. Kur ir režisors? Bravo! Es domāju, pavirzīsimies, kā saka, apķersim. Režisoru! Jā, Kaspars šobrīd ir Barcelonā, smeļas iedvesmu nākamajai tūrei. Kinoteātros koncerta ierakstu varēs noskatīties nevien Rīgā, bet arī Valmierā un Liepājā. Savukārt savās mājās, jebkurā laikā, ar noteikumu, ka kaimiņi aiz sienas ir gana saprotoši. Aija Kīnca, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.